Re, viss ēters ir te! Zemkopības ministrija uzdevusi uzņēmumam Latvijas valsts meži šai apkuras sezonai sagādāt par 20 līdz 30% vairāk šķēldes. Šķēldu apkurē izmanto vairumā pilsētu un pašvaldības jau vasarā meklē ceļus, kā tikt pie kurināmā. Un ņemot vērā satraukumu par gāzes cenām un tās pietiekamību nākamajai apkuras sezonai, ievērojami audzis nevien pieprasījums pēc šķēldes, bet likumsakarīgi arī tās cena gada laikā pieaugusi dubultīgi. Stāsta Vita Anstrate. Šī ir viena no Latvijas valsts meža noliktavām, kurā glabā šķeldu pamatā Rīgai un Jelgavai. Ņemot vērā, ka šī vasara Latvijas valsts mežiem būs ļoti darbīga, līdz rudenim viss šis laukums būs piepildīts ar šķeldu. Šī ir tā lapa koku šķelda, principā, kas tiek patreiz samalta. Tas stāsts ir tāds, ka viņa mežā ir salikta tādās kaudzītēs, maziņās. Tās kaudzītes izžūst, zaru kaudzītes, un tad viņas no meža sausas tiek savāktas. Par šiem koka gabaliem un atliekām konkurē daudzi Latvijā un ārzemēs, kurš sola vairāk, tam pārdod. Tāpēc sanāk, ka daudz arī eksportē. Vēl līdz karam Ukrainā Latvijas sezonā iepirka šķeldu no Baltkrievijas, kas tagad sankciju dēļ nenotiek. Zemkopības ministrs panorāmai atklāja, ka uzdevis uzņēmumam Latvijas valsts meži nākamajai apkuras sezonai sagādāt par 20 līdz pat 30% vairāk meža šķeldes nekā pērn. Attiecīgi varētu cirst gan vairāk, gan attiecīgi šo šķeldu gatavot vairāk. Jautājums par izmaksām. Cik šīs darbības izmaksā? Jo viens ir, kad ir pie tuvu pie ceļa, ir cirsma un nekas tālu nav jāved. Savādāk, ja ir šie vešanas izdevumi. Kas ir, mēs bieži vien uzsausamies, vai patiešām, kad tik viss neizved projām, bet šķelda ir zema blīvuma materiāls. Viņš ļoti liels īpatsvars, viņi izmaksās ir transporta izdevumiem. Pašlaik spēkā esošajos līgumos meža šķeldes cena ir ap 20 līdz 30 eiro par megavatstundu. Un grafikā redzams, ka tas ir divreiz vairāk nekā pirms gada. Šķeldu, ko tagad sagādās, pārdos par nākamajām tirgus cenām, ko noteiks paši pretendenti solot vairāk. Skaidrs gan, ka tendence ir pieaugoša, jo šķelda no meža vēl jāizved un degviela arī ir divtik dārgāka. Es teiktu, ka šī vasara Latvijas valsts mežiem zināmā mērā paies tādā ļoti saspringtā stāvoklī. Mēs atjaunojām šo te šķeldas izēvielu ražošanu Latgales reģionā, kur mums ir meži, un savukārt arī sākām vairāk vākt jau to, kas kādreiz arī palika cirsmās. Ņemot vērā, ka šī lētā šķelda bija tā, ar kuru mēs nevarējām cenas ziņā konkurēt. Līdz ar to tie ir tie papildus apjomi, kas šobrīd tā tad nonāk ražošanā, ko mēs liekam iekšā. Pamatā runa ir par lapu kokiem, baltalkšņiem, kuru rezerves ir pietiekamas un kuri ātrāk žūst. Vēl savākšot visas ciršanas atliekas zarus, galotnes, atgriezumus. Ar to Latvijai varētu pietikt, bet spēkā esošie noteikumi paredz, ka pārdos tam, kas būs gatavs pirkt. Noteikti mūsu gadījumā tā ir tirgus cena, jo normatīvi akti mums liek šādā vidē strādāt, un tā ir tirgus situācija. Man ir šobrīd grūti nokomentēt, teiksim, kādi varētu būt ziemā atbalsta pasākumi. Es jādomā, kā atbalstīt konkrētos cilvēkus, masturīgos pensionārus, bet nu, karš izraisīs būtisku gan ekonomikas izmaiņas, gan arī, protams, būtisks arī cenu kāpums. Mēs esam kopējā Eiropas Savienības tirgu, jā. Mēs ražojam daudz, ja nepieciešams, tikpat labi var arī importēt no tām valstīm, kas arī ražo šķeldus. Tās esot gan Skandināvijas valstis, gan valstis centrāla Eiropā. Papildus šķeldas iepirkšanai, ko pašlaik ražo pašu meži, varēs pieteikties nākamēnes. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.